Labrīt, dzīvības skatītāji! Tiekamies jau otrajās lieldienās. Un varu galvot, ka noteikti ļoti daudziem vēl ir neapēsta solas krājumā. Kā tās izmantot, ko ar tām darīt? Idejas meklēsim sadarbībā ar žurnālu 100 labi padomi. Bet es šeit šobrīd veidoju dekorus mājai. Kā to darīt? Būs nepieciešamas solu čaumalas, vēlams krāsotas, nedaudz zeme. Un man, piemēram, ir narcises stāds, lūk šādi. Bet, protams, jūs varat iedēstīt tajā arī dīkstus. Un par dīkstiem būs mūsu arī šī rīta lielais stāsts. Mans kolēģis Normunds noskaidros, vai dīksti ir tie, kas var palīdzēt uzņemt mūsu organismā vitamīnus. Un galu galā noskaidrosim arī, ko citi domā par dīkstu stādīšanu olu čaumalās. Labrīt, dzīvības skatītāji! Nost ar ziemas nogurumu un nespēku. Skan labi, vai ne? Es domāju, ka šis nogurums un nespēks un arī dzen kāds vīrus noteikti ir skāris arī dzen jūs. Un kā tikt galā ar šo te vīrusu pēc nogurumu vai arī ziemas nespēku, par to mēs šodien arī dzen runāsim šeit studijā, būs daudz viesi. Bet pirmās divas dāmas man šeit pie galda ir ģimenes ārste Gita Gaņģe. Labrīt! Un uzturas speciāliste Linda Šlaiziņa. Labrīt! Labrīt! Ir skaidrs, ka ir tie pirmie divi mēneši, nu labi, decembris arī dzen vēl, bet ir pirmie divi mēneši, janvārs un februārs, kad jums noteikti ir ko darīt ļoti daudz, jo visi nāk un saka, mums ir kārtējais vīrus, kārtējais, nezinu, gripa, tur vēl kaut kas iesnes puņķi, tantarantarantarantarantar. Kāpēc tas notiek tieši šajos mēnešos? Gripas vīrus ir ļoti interesants vīrus. Viņam ļoti patīk augstums. Viņš vairojās augstumā, ja? Lai viņu, teiksim, laboratoriski transportētu, vajag augstu ledu. Līdz ar to, teiksim, šī vīrusam patīk ļoti augsts lēs, un kā sākās sals, tā arī šis vīrus sāk parādīties mūsu vidū. Tas būtu, ja mēs skatāmies no vīrusa viedokļa puses, bet kas notiek ar cilvēkiem? Protams, cilvēki sāk ļoti slimot šī laikā, un tad mums arī ārsti esam pārstrādājušies, un tie cilvēki, kam ir stipra imunitāte, viņi slimo vieglāk. Tie, kas ir par sevi rūpējušies, tur nodarbojušies ar veselīgu uzturu, rūdījušies, kas nepārstrādājas, kas nesēž 24 stundas darbā, un kam ir laiks un darbs un atpūta, tie varbūt pārslimo vieglāk. Tie cilvēki, kas ir galīgi nostrādājušies, tie slimo ar komplikācijām. Linda, cik tev bieži ir? Es zinu, ka man ir sanācis nu, vairākas reizes saslimt. Protams, ir sajūta, nu, gandrīz ir vesels, un tad jau iet un dara, un atkal atkrīt atpakaļ. Cik tev reizes ir sanācis atkrīt atpakaļ? Šoziem? Nu, es domāju, ņemsim lielāku to. Jo, man šoziem tu godīgi sakot, es atceros kaut kādu epizodi. Tas bija pirms diviem gadiem, ka man bija vienkārši ieilgušas iesnes. Šoziem it sevišķi sekoju ļoti tiešām rūpīgi līdz arī tam D3 vitamīnam, par cik tiešām darbā ikdienu sanāk arī par to runāt. Un aizdomājos daudz vairāk, un es šoziem tiešām pilna reizi neslimojos pilnībā. D3 vitamīns, jā, tas ir imūnšūnas sastāvā, un ir ļoti daudz arī pētījumi, kur ir šīs te korelācijas, jeb šī te saikne starp maz D vitamīna un paaugstinātu gripas risku. Jā. Tas ir tieši attiecībā uz šo te gripas sezonu un arī uz imūnsistēmu. Un vēl arī ļoti interesants, kas ir nesen salīdzinoši atklājums, kāpēc Indijā lieto, piemēram, ļoti daudz kurkumu. Tāpēc, kā kurkuma ir šīs te antibakteriālais efekts, viņi pasargā no patogēniem vidē, kas ir no sliktajiem. Un arī šis atklāt šis te pats mehānisms arī D3 vitamīnam. Kādas minerāla vielas, teiksim, tagad ziemā, kādi vēl vitamīni, kā mēs to visu varam uzņemt? Es domāju, ka ir nepieciešami visi vitamīni, kas cilvēkam ir nepieciešami katru dienu. Protams, katru dienu ir nepieciešams, kas ir obligāti jāatceras visiem cilvēkiem, ir svaigs C vitamīns. Ja? Tāpēc, ka C vitamīns ir vienīgais vitamīns, ko organisms neuzkrāja pavasarī un rudenī. Ja? Un viņš ir katru dienu jāuzņem. Jaunu, ja es domāju, ka dietologi to apstiprinās. Ja? Tā kā, un pārējie vitamīni, protams, arī ir jāuzņem. Tas ir A, B, C, D un tā tālāk. Ja? Jebkādā veidā, ja cilvēkam ir problēmas ar uzturu, viņš var ņemt pārtikas piedevas un, protams, arī mikroelementi, kas ir atbildīgi par imūnsistēmu. Visvarīgākais, protams, ir selēns. Ja?
kurš ir tiešām jāuzņem katru dienu arī vēža pacientiem un arī šo tik vīrusu laikā, ja, kas to imunsistēmu tiešām sakārto. Ja. Mm-hmm. Vai mēs ar uzturu varam uzņemt šos te visus vitamīnus? Kā mums ir ar to? Tas ir atkarīgs, kā cilvēks ēd. Ko viņš ēd? Jā. Es nevaram, tad ir jāizpēt, tiešām cilvēkam jāiet pie dietologa, jāizpēt ēdienkarte, un ja viņam tiešām trūkst kaut kādi produkti, viņam ir jāpapildina ar kaut ko citu. Ir tas ziemas nogurums, jo cilvēki bieži vien saka, ka nu, nāk tas pavasars, un tieši mēs esam pārgrūši, jo, kā jūs teicāt, mums ziemā it kā nevajag tik daudz tās enerģijas, bet ņemot vērā mūsu ārkārtīgi jauko gadsimtu, kur cilvēki tomēr skrien visus 12 mēnešus un, diemžēl, arī 7 dienas nedēļā ar ļoti un beigās ir tā, ka pirms tā pavasara visi tādi drusku nesaprot, kas ar viņiem notiek. Kas ir tas? Nu, tas tā ir arī katru gadu, arī ja neskrien, ir katram cilvēkam var būt šāds nespēks, jo var teikt, ka ziemā mēs arī šis uzturs ir ierobežots. Ja? Mēs varam ēst to, ko mēs varam saglabāt, ja? Mm-hmm. Kā pārtiku. Ja? Nu, pat reizi, protams, arī veikalā ļoti daudz visādas nopērkam arī augļi, protams, dienvidu un tā tālāk. Bet tomēr ir, šis uzturs ir diezgan ierobežots, ir ierobežots šie vitamīni, mikroelementi. Tā kā pavasarī mēs esam izsīkuši gan patreiz arī fiziski un garīgi, un arī, es domāju, arī no tā, ka mums trūkst daudz lietas. Kā arī dietologi teica, ka tiešām ir daudz cilvēku, kas ēd, man liekas, kaut kāds pizzas, čipšus un kolas katru dienu vai ieskrien kaut kādā ātrā ēstulē. Viss notiek ļoti ātri, un tās ātrās ēstulēs ir ļoti modernas, bet, diemžēl, man liekas, ka tur tie pārtiks produkti neko labu nesatur. Tiešām tas tādi enerģijas vitamīni, ja tiešām cilvēks saskat sevi, jā, slikti, uzvedos slikti ēdu, vai esmu ilgstoši slims un lietoju medikamentus, vai esmu seniors, kuri arī lielākam tam uzturvielu riskam, deficītam pakļauti, tad tāda enerģijas vitamīna ir B grupas vitamīna. Un kāpēc? Tāpēc, kad tie ir bioķīmiski B grupas vitamīni, palīdz pārvērst to, ko mēs apēdam enerģijā. Labi, nu skaidrs, nu es ieeju aptiekā, ieraugu veselu kaudzi ar ļoti daudz dažādiem uzturu bagātinātājiem, sauksim viņus kādu, vai arī tur atsevišķi C vitamīns, tur tāds vitamīns un tāds vitamīns. Tavuprāt, kas ir tas, kas ir efektīvākais variants? Man patīk lielība un ap, tāpēc, ka tur ir dēļ tā paša sastāv no minerālvielām vitamīniem, kopā ir 10, 6 vitamīni un 4 minerālvielas, un tie ir tie imunitātei domātie vitamīni un minerālvielas, un nekā lieka. Nu, mums nevajag visu Mendeļejevu tabulu enerģijas veicināšanai un kaut kādu deficītu, kuru pat nemaz neeksistē reāli, ja? Tādu aizietošanai. Vajag mērtiecīgi izlasi, un turklāt lielīm un ap ir arī klāt augu ekstrakti. Ja? 7 augu ekstrakti un ļoti, ļoti smukā pieklājīgā devā. Kas mums ir iekšā? 6 vitamīni, tai skaitā ir C vitamīns, kas ir no acerola šķiršiem, D3 vitamīns, B grupas vitamīni un ir dzelzs, cinks, selēns. Varšārsts arī jau minēja par selēnu, cik ļoti vajadzīgs. Un 7 auga ekstrakti – ehināciju, liepziedi, ķiploki, ingvers, kurkuma. Acerola. Kurkuma. Jā, un arī kurkuma, jā. Tā pati sanā un iemīļotā kurkuma, jā. Kurkuma patreiz tiešām ļoti svarīgs produkts. Mēs arī iesakam vēža pacientiem, kam ir imunitātes ļoti smagas problēmas. Tā kā kurkuma ir ļoti labs būtībā veids, kā var sevi no daudz kā pasargāt. Vēl par šo sastāvu, ko arī Linda minēja, jūsu viedoklis, teiksim, kas tur bija visi tie kopā šie te vitamīni un minerālu vielas, kurkums, kas vēl bija labs. Ekstrakt, jā, ingvers, ķiploks, liepziedi. Ķiploks, protams, ir ingvers, ehināceja, nu, teiksim, jā, tie ir, man liekas, būtībā šitā ingvers pareizi, jā. Nu, būtībā ingvers ir jālieto katru dienu, gripas laikā, ķiploks, ingvers. Ingvertēja. Jā, tāpēc, ka tiešām, jo tas to mūsu imunsistēma tur tādā tonusā, lai tiešām, vai arī, ka tu saslimsti, tad tu uzreiz lielās devās to var lietot, lai tiešām vieglāk izslimot. Tagad reklāmas pauze un par šiem te garšīgajiem augiem mēs parunāsim pēc reklāmas pauzes. C
Cienījamie skatītāji, es domāju par to, ka nu, šis ir ļoti sarežģīts process, lai tiktu līdz šādam rezultātam. Bet izrādās, ka tas nav nemaz tik sarežģīti, jo to var izdarīt principā gandrīz katrs sliņķis. Nu, kā es, piemēram, arī dzenu. Un, labrīt, Dita. Labrīt. Dita Lase ir veģetārās skolas Vegus dibinātāja. Jā. Dibinātāji, arī dzen noteikti skolotāji, pasniedzēji, ir sarakstījusi arī dzen pavārgrāmatu, un šodien mēs ar Ditu parunāsimies par to, nu, par šiem te skaistajiem zaļumiem, tie gan nav zaļi, bet arī ir uzdīguši, kas tie ir? Tie ir turku zirņi. Tie ir turku zirņi. Viedzēt ir īstenībā patiešām viegli, galvenais ir neaizmirst, ka jums tur uz tās palodas kaut kas dīkst. Jo tad vienā brīdī aizejot var ieraudzīt tādas ļoti dzeltenas noliekušos kaut ko. Kaut ko sapelējuši, nelaime šķupiņu tādu tur var ieraudzīt. Tad. Šie mums ir zirņi, tie ir turku zirņi, lucerna, un tie ir arī zirņi, tikai vēl nav lapiņas parādījušās, viņi vēl aizvērušies. Jā, tie ir parastie pelēkie zirņi. Pārtšaugus jūs visus varat diedzēt, galvenais, lai viņi nav šķelti un lobīti, lai viņi ir veseli, tie zirnīši vai lēcas vai pupiņas un lielāko daļu sēkliņu, tā kā lucerna, kā āboliņš, kā sieramoliņš, tā kā daļu garšvielu, ja var arī diedzēt. Un saulespuķis, tikai saulespuķis jūs veikalā nezvai dabūsiet. Kuri visvieglāk, ja teiksim, visslinkāk no audzētāja viedokļa skatoties? Šodien sapnis to, ko var izdiedzēt katras. Jā. Šie ir tie slinkākie, faktiski. Šie ir tie slinkākie, vēl ķīnas pupiņas ir tādas, kur neizdošanās ir gandrīz neiespējama. Ne, tāda ir tie absolūti pamata nosacījumi. Nu, es tagad domāju, jā, es eju tagad mājās un tu audzēji. Tad jūs vispirms izmērcējat šīs te sēklas, ko jūs izvēlaties. Un tad lieka tajā trauciņā, kas jums ir pieejams, vai tā ir burciņa, vai tā ir vienkārši šķīvītis bļodiņa, vienā divās kārtās, lai nav liela kaudze, un divas reizes dienā jums viņus vajag noskalot un apmaisīt, lai viņiem tiek klāt gaiss. Un tad tā uzmanības pievēršana ir tajā, ka nedrīkst būt par mitru un nedrīkst būt par sausu. Jā, un tāpēc tā skalošana divreiz dienā šo problēmu risina. Tur, kur jūs vēlaties ēst šādas te lapiņas, tur jums ir nepieciešama kārtiņa zemes. Saulespuķis tā ir labi audzēt un zirņus tā ir labi audzēt un arī kresītes, ja jūs vēlaties. Ja? Tad jūs berat zemītē, bet ja jūs vēlaties ēst šādi te ar visu pašu sēkliņu, ja, tad tā zeme nav nepieciešama, jo kā jūs viņu pēc tam no tās zemes dabūsiet ārā. Ja? Jā. Tad izmērcē un liek vienkāršos paplātītes trauciņa vai tādā burkā ūdens notek un uz tās paplātītes mitrums tvaiko ārā un uztur to vajadzīgo. Mitram no šiem te tomēr ir kaut kāds nebūt arī dzen, tas vērtību koeficients un Kā tur ir ar tiem vitamīniem? Kur viņi ir vairāk? Kas viņos īsti ir iekšā? Ir tā, ka parasti ir pieņemts diedzēšana sākt uz pavasari, bet es parasti diedzējot pavadu visu ziemu un tādējādi izvairos no tā pavasara noguruma, jo visi dīksti ir ārkārtīgi bagāti ar vitamīniem, minerālvielām un antioksidantiem dažādiem. Un tad, kad sēkliņa dīkst, viņā mēdz pat desmitkāršoties tā vitamīna daudzums, kas viņā ir sākotnēji bijis. Un viens no uzturvielām bagātākajiem dīkstiem ir lucerna. Praktiski viss minerālvielu un vitamīnu spektrus, kas cilvēkam ir ikdienā nepieciešams satur, ieskaitot augu izcelsmes D vitamīnu. Nu, nevēlti, mums te ir biezpieniņča, avokādo, maizīte, tātad mēs kaut ko... Jā, dīkstus parasti cilvēki, nu, un ko man tālāk ar to visu, ja, tad ir iespējams izmantot tā kā sastādoļu, piemēram, kā griķus var vārīt putrā, un tad uzturvērtība būs zemāka nekā jūs ēstu svaigus, bet lielāka nekā jūs vārītu parastos griķus. Ja. Jā. Un, teiksim, no šādiem te izdiedzētiem zirnīšiem jūs varat samalt pastu, pielikt dažādas garšvielas un tad ziest uz maisītes vai izmantot kā uzkodu mērcīti. Ko mēs šeit pamēģināsim izdarīt ir... Uztaisīt pavisam vienkāršus salātiņus. Šeit ir burkāns rīvēts vai sagriezts. Mēs liekam klāt šos izdiedzētos zirnīšus. Paņemam mūsu skaisto lucernu. Jā, un tad jūs varat izvēlēties kādu mērcīti. Pēc saviem ieskatiem ļoti smuki te derēs pikantie diedzējumi, kā sinepes, kā ķiploks vai redīsu sēklas būs ļoti, ļoti jaukas. Un tad mazliet olīveļas, mazliet citronu sulas un jums ir... 5 minūšu salāti gatavi. Kā man ļoti garšo zirņu dīkstu sēst, tas ir maizīte ar avokādo. Ar šķērītēm var nocirpt kādu vīkšķīti zaļumu. Griežam, cik zemu var nogriezt, ja? Jā.
kādus trīs tādus vīkšķīšus mēs nogriežam. Ja jūs esat asu ēdienu cīnītāji, šeit ļoti skaisti piestāvēs ingvers vai čili, un tad jūs liekat šos te vīkšķīšus virsu, un jums ir ļoti skaista un veselīga maizīte. Tātad, biezpienmaizes? Jā, biezpienmaizes jūs ņemat biezpienu vai maizes sieru un liksim klāda griķīšus. Tie ir zaļie griķi, apgrauzdētie jums nedīgs, un ja vārīti zaļie griķi man nevisai garšo, tad šādi izdiedzēti viņi jau ir saldi, un nav pat nepieciešams vārīt, jūs uzreiz varat viņus pievienot biezpienam, un tas piešķirs viņam tādu tekstūru. Pakaļ, un šo te arī patīkamo riekstoto garšu, tad liksim lucernu, un tad nocirpsim vēl mazlietiņu no tās zaļās pļaviņas. Šeit jūs vienkārši tos dīkstiņus sagriežat smalki, lai pēc tam nav nekarās no mutes ārā, kad jūs sēdat. Tad sagriežat zaļumu vietā, te vēl lociņi ļoti piestāvētu, varētu ielikt arī mazlietiņa šī te burkāna klāt. Brīnišķīgas brokastis, ziežam uz maizīties vai izēdam tāpat no? Jā, pilnīgi tā, ļoti labi, ļoti labi izskatās gan vieni, gan otri, un kopā ar maizīti ir ļoti skaisti. Šeit mēs saņemam, kā jau jūs minējāt, arī ļoti daudz dažādas minerālu vielas un vitamīnas, kas mums ir nepieciešami. Mēs tomēr gribu parunāt ar Lindu vēl par imunapu. Mēs sākām runāt par sastāvu, tātad par sastāvu ir skaidrs. Man gribētu saprast par to iedarbību. Par iedarbību, tātad tur ir vitamīns, minerāli, viņai nav tikai viena funkcija, bet nu, tā kopumā ir vielas, kas ir vairāk ilgtermiņā strādā un kas ir vairāk simptomu novēršanai. Nu, teiksim, ja ir kaut kāda saaugstēšanās, bet mēs šeit runājam vairāk par enerģiju, tad B grupas ir, vitamīni ir tie, kas dod šo te tūlītējo enerģiju. Un tāpēc, ka viņiem arī tā loma funkcija ir iegūt no tā visa, ko mēs esam šeit apēduši, iespiest to podziņu, lai tas viss arī smuki pārstrādātos un sniegtu mums enerģiju. Jā, un arī Lil Imunap ir arī tai skaitā vairāk šie B grupas vitamīni, kur ir tieši saistīti tieši ar nogurumā nespēka novēršanu un ar šo te enerģijas vielmaiņas nodrošināšanu. Jā. Protams, ir jebkuram cilvēkam, kurš sāk lietot kaut ko, viņam ir, kad būs rezultāts, cik ātri es jūtu kaut ko, vai nu, kad tad viņi sāk iedarboties, ja drīkst tā prasīt. Nu jā, B grupas vitamīni, tie ir fiksie vitamīni. Tas nav tā kā D3 vitamīns, kur mēs gaidām ilgi un dikti, ka tad tas rezultāts būs. Tie fiksē vitamīnu un enerģijas šo te pieplūdumu, nespēka, nogrumu, zudumu var just diezgan ātri. Jūsu viedoklis par, teiksim, uzturbagātinātājiem, par šo konkrēto uzturbagātinātāju, kā jau mēs te runājām, sastāvs ir kurkuma, kas noteikti jums kā... Jā, garšvielas un kurkuma un ingvers, man pilnīgi dvēseli dzirdi. Vēl bija mans mīļais indiāņu ķirsis. Jā, acerola. Jā, acerola ķirsis, jā. Jā, konkrēti šo es neesmu nekad lietojusi, tāpēc nevaru dot. Jā, bet sastāvs man izklausās ļoti, ļoti labs, un man vienmēr ļoti patīk, ka papildus vitamīniem nāk augi klāt. Jo tas parasti nozīmē to, ka viņš pilnvērtīgāk izmantosies un būs labāks tas efekts. Kam vajadzētu tavuprāt lietot imunap? Nu, kā mēs runājam, ir tas ziemas nogurums, ir, tu pieminēji arī seniors, vai ir vēl kādas grupas, kas mums... Nu jā, man patīk tiešām, ja tos vitamīnus lietot tie cilvēki, kuriem tiešām vajag, un arī tie novērojumi rāda, jā, kad ne visiem viņi jālieto, bet... Tā patiesība ir tāda, ka tiem, kuriem jālieto, tie viņus lieto vismazāk. Un tad būtu ļoti labi, jā, ja tiešām ieviest skaidrību, kuram ir jālieto. Kā jau saku, noteikti dzīves posmi, tātad tas ir seniors, grūtniecība, laktācija, tieši ir tā grupa, kuriem derētu papildu vitamīni, domāt vismaz par viņu vairāk uzņemt nekā parasti. Tad ir šī hronisko slimnieku grupa, un kā jau es runāju, aptaukošanās tā arī hroniska slimība, un ir šī vajadzība pēc vitamīniem lielāka nekā ja nav. Un ļoti liela, tāpat lielākā grupa ir tiešām šie te izvēlīgi ēdāji, kuri, nu, man liekas, ļoti labs tāds, teiksim, raksturojums viņam apzīmējums. Un tiešām neveselīgi ēdā. Cilvēki tiešām, kuri konstanti ēd, neveselīgi ēd steigā un nedomā par to, ko viņi ēd, un visu laiku ar kaut kādām atrunām to pamato. Nu, šobrīd arī es zinu, kāpēc dīksti tiek saukti par īstu vitamīnu un minerālu vielu bumbu. Bet nu, dodieties kaut kur ārā pie dabas, vai tepat mūsu galvaspilsētā meklējiet iespējas izbaudīt vēl lieldienu priekus. Lai veicās! Atā!